Sveiki visiem! Šī ir vēl viena Autodok uzņēmuma video pamācību daļa par automašīnas detaļu maiņu, instrumenti, kurus jums vajadzēs maiņai. Nepalaidiet garām mūsu jaunos interesantos videoklipus. Tikai atcerieties nospiest pogu abonēt un zvana ikonu. Mēs publicēsim jaunus videoklipus katru nedēļu. Vairāk informācijas aprakstā zem video. Lai iegādātos detaļas, apmeklējiet mūsu vietni, spiežot uz aprakstā esošajām saitēm. Interesē produkts? Tu atradīsi visas saites aprakstā. Palīdziet mums kļūt labākiem, ierakstiet savus komentārus. Paldies par skatīšanos! Uzraksti komentāros, ja šis video tev šķita noderīgs! Sekojiet mums sociālo mediju lapās! Mēs esam Instagram, Facebook un Twitter! Visas saites ir aprakstā!